Re, viss ēters ir te! Šajā pēcpusdienā atklāta 59. Startautiskā mākslas bienāle Venēcijā. Pandēmijas dēļ tās noris pārcelta par gadu. Izstādes 127. Vēsturē šāds precedents piedzīvots tikai abu pasaules karu laikā. Un šogad tajā ir 80 valstu nacionālās izstādes. Arī Latvijas ekspozīcija ir nozīmīgajā mākslas notikumā. Mūsu pārstāv mākslinieču duets Skuja Brādēn ar ekspozīciju Tirgot ūdeni upes malā. Pirmos iespaidus no atklāšanas pasākuma Venēcijā ziņo žurnālista Ilze Strenga un operators Gustavs Kukainis. Kolēģi, sveiki studijā un sveiciens jums visiem no Venēcijas un sveiki arī Latvijas televīzijas skatītāji. Mēs patiesībā esam ļoti vērtīgā pasākumā Venēcijas mākslas bienālē. Un kāpēc šeit ir jābūt? Tāpēc, ka tu redzi, kā domā mākslinieki pasaulē un kā domā mūsējie. Tā ir tā pati galvenā vērtība. Un jāteic mūsu mākslinieču duets, Skuja Brādēn, ar savu lielisko ekspozīciju, jau iepriekš pasaka lielisko, un ar nosaukumu Tirgot ūdeni upes malā, savieno šīs te kultūra telpas ar savu domāšanu, ar mūsu esību vispār pasaulē. Unikāli 300 porcelāna darbi šeit ir atceļojuši no Latvijas, un ir tāda sajūta, ka mēs ejam mākslinieču istabā. Daži iespaidi no tā, ko mēs piedzīvojām atklāšanā. Kad lielgabali runā, tad mūzes klusē. Kad lielgabali runā, tad mūzes nedrīkst klusēt. Mūzām un mākslei ir jādara savs darbs. Jāiedvesmo, jāceļ un jāstiprina. Jo tikai gara spēks var būt spēcīgāks par kara spēku. To mēs redzam ikdienas Ukrainā, to mēs pirms 30 gadiem redzējām arī Latvijā. Mākslinieka misija ir radīt darbus, kas attiecās uz to laiku, kurā viņš dzīvo. Un radītos ar lielu mīlestību pret to darbu, pret to cilvēku, kam tu to dari un ar to cilvēku, ko tu strādā. Tā kā mūsu darbi ir pilni ar šo mīlestību pret tautu, pret Latviju, vienai pret otru. Un cilvēki šo mīlestību ir sajutuši. Ekspozīcijā mākslinieka radītais lielais ēdamgalds ir sociāli un būtiskākais politiski visasākais. Tur zem galda ir vāze ar Putina attēlu un no tās birst ārā galvaskausi. Un šeit ir milzīgā vāze ar visiem pasaules oligarhiem. Mākslinieks domā laikmetīgi, asi un nesaudzīgi. Ilze Strenga, Gustavs Kukainis no Venēcijas.